Tātad šodien mums ir Volvo. Tā ir Volvo dzinēja vadības bloki, divi gabali. Tā ir tātad, tās, tas pats, kas minus korpus, plus, minus Volvo zīmīte, made in Germany. Tātad Volvo šādi blooki atrodas V70, arī XC90 un arī citos 2,4 dīzeļdzinējos ar 120 kW. Jaudu. Zinēja bloks, tā ir eduka 15, 11 versija. Viņš jau tādus darbus varam veikt. Tad ja mums ir savojājies viens bloks, varam no bojātā pārkopēt visus datus uz labo. Tādā veidā, atgūstot visu informāciju, uzliekot bloku virsū, jau tā mums darbojas. Varam veikt dzinēja jaudas parametru uzlabošanu, tātad kļūdu kodu dzēšanu. Tā ir tāda dažāda elementa programmēšana, kā piemēram, mērcēļa vai vīzda programmēšana. Tātad, nu, tas jau atkarīgs no situācijas, kāds <coughs> ir nepieciešams un ko vajag darīt. <coughs> Tad, ko mēs šeit tieši mēs darām? Principā no šīm daudzām elektrokomponentiem, kas atrodas dzinēja vadības blokā, tas izskatās diezgan skaisti. Uh, ievietos, starp citu, nopriekš skatoties uz automobīļa kreisajā pusē. Tātad, apakšu sēdētājā puse zem pārsega, melna kastīte, tur viņš atrodas. Um, Šai principā svarīgākā lieta ir šis uh, microshēmu flash, atmiņa. Principā AM29 F400 BT ir šīs tā flashēmiska versija. Redzam, ka AMD ir izsējums. Šī gadījumā jau ir neiriginālais, tas jau nav stoks. Te redzam, tiltiņa pacēlumu, nu, kas savā veidā atvieglo mums šīs te, mikroshēmas pielādēšanu un tāpat arī noņemšanu no plātnes. Um, nu tā ir vienīgā komponente, kurā glabājas viss nepieciešamais informācija, kas saistīta ar dzinēju darbību, tādas visas degvielas kārtas. Ega ir vārsta karte, piemēram, arī tāpatās apgrieziena kartes, gāzes pedāļa, ja drāve ir vispār tāda un ekslibra tā, kā mums bija glabājās, nepieciešamais, kas saistīts ar dzinēju vadību. Tad viss degvielas kārts. Uh, savukārt, minimālā formā mēs redzam, ka mums ir daudzas zināmas, bet uh, drāmas jau ir šo flesh memory. Teiksim tā, jau ar fēnu nopūtuši no stūri. Un, attiecīgi, jau arī mēs tam noslēdzām šo teātrī, kurš mums te tādas grafikas ir. Šī te liekas taisnība, jau tā, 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 Tātad, principā, ļoti mazs izmērs, bet šīs informācijas ir ļoti daudz, un šī informācija ir salīdzināmas diezgan sarežģīta. Tātad, veicot attiecīgās modifikācijas, nu, kā jau teicu, var panākt dzinēja jaudas parametru uzlabojumus. Tāpat tās ar jebkuru no šiem padziļinājumiem, loģiski ne tikai šo te, bet arī citiem, tā kā EDC 16, EDC 17, ir iespējami veikt programmēšanu. Tātad, ar daudzām dažādām funkcijām. Tātad, kādas ir vajadzīgas konkrētajā situācijā. Nu, Protams, šīs lietiņas darbā var būt arī šādā veidā, bet citos gadījumos tas var būt pievienojumies patīkajot. Ar šiem izvadiem jā, šādi var pievienoties, vai arī var nenoņemt no automobīļa un veiktu šādas darbības. Bet nu, praktiski ir nepieciešama klonēšana, jeb apkopēšana, jeb teiksim, maksimāla datu. Nolasīšanu, jebkurā gadījumā ir nepieciešams vadības bloku noņemt, veikt tā demonstrāžu un, un ja kurā gadījumā veikt programmēšanu m, padziļināti, pilnībā tā pievienojot maksimāli klāt nepieciešamajām komponentēm. Nu šī gadījumā ir šī flash, ar monētām nu, tēma, kā arī tam bija īņķis. Tā ir monēta ar nelielu tēmu par dzinēju vadības bloku, kodēšanu, programmēšanu, modifikāciju. Un, principā, visu, kas ar to saistīts. Liksim tā, paldies par skatīšanos. Un visu gaišu.